Es laikam, es, kā viņš bija, es laikam palībis, viņa teica, siņisniem. Iks mārnēc, nēc niemat kaicis. Mārnēc, nēc niemat kaicis. Vana deviņ, vankļi. Mis taras, mis sieme tad vir niemadā. Tauta dalba, lēm ajab un. Pa latvisku šī tā. Un vecais Dāvišs viņš cit neko nav darījis, ka viņš jūrmāle, jūra vien gājis, viņš jūrmāle vien negulējis. Viņš māc uz zemi strādājis. Un viņam tā pārtak tās ejas un tam viss vak mūždien. Jā, tāpēc, ka viņš tik jūrmāle gulēja. Un kā tik jūra, tā viņš gāja jūra. Un kā bija vējš, tā viņš jāk. Un kā bija vējš, tā viņš attātik. Tā viņš tie gaida, ka būs rāms, tā viņš ies jūra. Jā, tā viņš ies jūra. Nu, jūra viņš gāja. Nu, labi, uzreiz nāk ganas at zilam govam nāk no tā jūrā. Un laiž viņa lauka iekš. Laiž iekš, nu, vecdāvišs nāk ārā skats. Vecdāvišs teica, misi, tā, jā, tad vecdāvišs teica, kas tad pils lauks ar govam? Es paņem koku un dzen tas govs ārā. Un vien dzēt smuks skaist meitin sastāv, māra meita, ar gan tas govs. Viņš rāja to meitin. Izdzen tas govs, un tas meitin, tas meitin, māra meita, tas stāv tad uz tam robežu. Tas mārmei teica, nedzen manas govas ar, lai viņa ēt. Kāpēc tu viņas dzen dāra, lai viņa ēt? Ko tu to savu govas te gan? Bāķa protuliņa, ja es nositis viss. Nu, jem tas koks, nu, ka tā mārmei izdzen ar tas govas. Mārmei izdzen tas govas ar, jūrā pakaļ uz zilais govas. Tas tu teiklēk, bet viņa to teica, ka tā ir bijis. Bet zila govas es redzēs, to es esam atsvarīts. Zils tā kā viļņi, tā kā jūras viļņi. Tāda bija tāpēc, ka mamme, mani mamme, ar to mēs braucam, es 11 gadu vec, esi to redzējis. Jā. Koša zila? Koša zila, tā kā jūras, jā, tā kā jūras. Un kāpēc vairs neredz tas zils govs? Tu esi taisni redzējis. Galīgi zils, tāda zils smukas, jā. Un kas tad tā bija, kas tur gadīja tās govs, ko jūs teicāt? Mārn, no jūra iznāca to mērmeit. Mārmeit? Mārmeit, jā. Mārsmeit. Boviš tā ir, bet kad te bija illa, mēs vienmēr pārspried. Boviš tā ir bijis, ja nav bijis, to nezinu. Bet večs man teica, ka ir, ka mārmeita ir. Ka mārmeita esmu tāds pusi zīvi un pusi cilvēks. Liela gara mata, tas apaksgals viņam ir zīvi, un tas virsgals ir cilvēks. Jā. Bet, kad dāviņ tos govs izzina, tā tas ir bijis viss smuk meita, tā kā eņģels. Tas ir bijis smuks, tas, ir bijis, tas nav bijis tos pusi. Tā, nu, tā veči man stāsta. Ka, jā, veči, to veči man teica. Un mamma teica, veči man teica, ka tā ir bijis. Un zila govis redzēs. Jā. Kad, mas, jā. Pirmā kārīja, ka mēs bija gārā, tā taisna zila govka jūra. Jā. Jā, tā, un vairāk zila. Un to es vairāk reizē prasīju. Es jau nevis Kronbergam prasīju, kāpēc tad vairāk zilas govs nav. Es redzēšu, mums bija mamma, mums bija zila govs. Viņš teica, kādreiz ir bijusi. Viņš teica, nu, tas sugi ir izgājis. Bet tāds smugs, un tik zils, un tik zils, tā kā jūras viļa, tā tik zilgo. Tā šķiet tas mārmēt sajam tas govs, viņš teica, bet tā viņam viņš teica, bāds tev ir, viņš teica, un bāda tev būs jānomirst. Kad tu manas govs, kad tu man neļauj ganīt, kad tu manas govs. Jā. Tas ir dāviņa laukši, te, kad tu žoks, tu stumi, tas ir viņam laukši. Un tad tā māja vieta šeit vēl ir. Nu, jā, bet redz, višu negāja, višu neko nestādīja, bet uz zem. Un jūra, ka bija netika jūra, tā viņš gulē nedēļ caur kāpes. Višu nenāc mājas, viņš gulē kāpes un gaida, ka paliek rāms, tā viņš gāja jūra. Jā. Nu, jā, jā, tā viņš čatrus bija, jā. Bet višu pēc tā māja, Daviņāns tikai viņa brāls, tas tikai pēc tā māja darīja. Strādā, kaut tā taisīja to žogs, bet viņš tikai jūra mani vien gulē. Nu, tas ir jau teicu, viņš teica, ka viņa ātras ir pavasaras žogmali, tad ir bācis poži dirsta, tā ir vairs bācis. Viņš teica, nelga paliņa būja pierzga pūga. Jā, aha, skaidrs. Palībiski, viņš teica, līpaliņa, tī līpiski runa, jā. Ja.